Sveiki, veči, mēs šodien par zeķiem runāsim. Mēs uzdevām dažiem skolotājiem jautājumus. Viņi visi nav atbildējuši. Marijas, Volēniem uzdevām. Jā. Pirmkārt, vai jūs bieži skatāt? Thus the Powerpuff Girls! Nu tādi jautājumi! Nu tad jūs patīk viņas vai nē? Jā. Ja varētu būt skolas lielāks. Pēdzi. Kā jūs vērtējat? Skeletonistu sasniegumus Vancouverā. Ir kurus apmieram, ir kurus pavisam neapmieram. Mēs jautājums veči, ko uzdevām mūsu studijai, kāds patīk mūsu Latvijai rītī. Vai, viens patīk un kādu laiku otrs patīk, jā. Nu, klasiķi vienmēr patikuši, jā. Jo, veči, mums jauna studija, mēs nebūtu. Jautājums turpinām uzdevām. Kādu spektu vērties vēlētos iekļaut Ziemes olimpiskajās spēlēs? Zemlētas makšķerešana. Šodien tev jākar dzeltenā krāsā, kas ir līdzīga Pikachu. Kāda ir tava reakcija viņu ierobot? Arī.